Izstāde Gada tirgus ražots Latvijā 2010. Rudens notiek Olimpiskajās konto halē. Melngaļa ielā 1A. Šobrīd notiek otrā izstāde ražots Latvijā 2010. Rudens. Salīdzinot ar pavasara izstādi ir krietni vairāk vieglās rūpniecības kompāniju. Un dalībnieku skaits ar marta izstādi ir apmēram vienāds, nepiln 300 uzņēmumu. Priecē ļoti tāda lieta, kad ir ļoti daudz jaunu Latvijā radušies uzņēmumu, kas šobrīd ņem dalību. Ir ļoti interesanti vairāk uzņēmumu, kas ražo bērnu rotaļlietas un tādas prātdomu spēles. Ir ļoti interesants katalogs, kādas Latvijā nebija redzējis. Kompānija True Vision ir sagatavojusi tādu brīnišķīgu grāmatu Latvija no putnu lidojuma, kur ir safotografētas Latvijas tādas raksturīgākās vietas un iezīmes. Šis projekts tapis šajā vasarā un visas fotografijas ir no putnu lidojuma. Brīnišķīgas nosaukums – debesis, dziesma Latvijā. Debesis, tāpēc, ka no putnu lidojuma, dziesma, tāpēc, ka tas ir Latvijā zeme, kas dzied. Un Latvija, tāpēc, ka tas ir grāmata pa Latviju. Pēc dizaina ir izveidota grāmata, viena puse ir panorāma, otra ir objekts, kas pievelk visu cilvēku uzmanību, gan turistus, gan mūs pašus, kas dzīvo Latvijā. Un šeit tikai pirmie 1000 eksemplāri, ko mēs piedāvājam caur mūsu mājaslāpu, kas ir saisinājums no DDL, tas debesis dziesma Latvijā, mūsu mājaslāpas adrese ir www.ddl.lv. Tur var dažādas Latvijas ražojumus aplūkot, novērtēt, nopirkt, pasūtīt kādu ražojumu, veidot biznesa kontaktus, kā arī uzzināt visu par iespējām sākt savu biznesu. Mūsu galvenais mērķis ir piedāvāt iekārtas, kas ir maziem ražotājiem un cilvēkiem, kas uzsāk savu ražošanu. Tās ir iepakošanas, dozēšanas, korķēšanas. Un arī priekš pārtikas pārstrādes. Konkrēti domāts tieši mazajiem mājas apstākļos, kur to visu var darīt arī. Principā galvenais jau nevis tās pašas iekārtas, bet kādu produktu ar to var dabūt. Tas ir sākot no gaļas zivīm, kuras iepako vakumā un var uzglabāt vairākas reizes ilgāk. Galvenais plus tas, kad ir teiksim, tā cena arī priekš sākuma, kad viņa ir pieņemama. Priekš dozēšanas iekārtas, priekš sulām, priekš medus, priekš šampūniem, tur bioloģiskās kosmētikas un aizkorķēšanas iekārtas. Pēc tam ir grupveida iepakošanai termotuneļos, termo iepakojumos. Un galvenais plus ir tas, ka tās vairums iekārtas ir nolasītas, kas ir nelielas un kuras var atļauties teiksim, mazie mājražotāji un firmas, kas uzsāk vai arī kaut ko paplašina savu to darbību. Visiem iepakotājiem ir Eiropas certifikāts. Tagad līdz 28. novembrim mēs atradīsimies ražots Latvijā Skonto hallē. Un tā biroja adrese mums ir Rītavas mums iela 23. Mājaslapa www.alistar.lv. Lielu daļu aizņem vieglā rūpniecība. Te būtu dažāda veida apģērbi sievietiem vīriešiem. Izstrādājumi, kas ir saistīti ar dizainu, tādu mājas omulības iekārtošanu. Karīdzen, kosmētika, pārtika, dzīvojamā māja, ko piedāvā kompānija Superbebris, VAS, Rīgas motoru muzejas un ekspozīcija Krāšņā. Mūsu saimniecība nodarbojas ar briežaudzēšanu jau vairākus gadus. Pamatdarbam cilsdarbiem ar briežiem, stalbriežiem vairāk, gan nodarbojamies arī ar gaļas pārstrādi. Un tā esam īstas desas no gaļas. Jo mūsdienās var visādas desas nopirkt tikai ne desas, kuras satur 100% gaļu. Mūsu miesniekmeistars ir speciāli pieaicināts no Vācijas, jo, kā zināms, pasaulē vispār labākie miesniekmeistari nāk no Vācijas, Itālijas un Spānijas. Un tā kā mums ir izcils briežu dārzs, tad mēs arī pieaicinājām pasaules klases miesnieku meistaru, kurš mums visu šo te produkciju sagatavo. Nu, sortiments mums veidots tā, ka ar laiku tas tiek mainīts un pielāgots cilvēku vēlmēm, ko vairāk pērk un tamlīdzīgi, bet pamatā, ko vairāk pērk, to arī mēs cenšamies saržot. Mēs cenšamies piest vairāk uz to kvalitāti,
un piedāvāt pēc iespējas varbūt maz tās produkcijas, bet taču pēc iespējas plašāk to sortimentu klāstu. Veikalā ir nopērkam sākot no suņa desas, beidzot brieža kaulu buljonu un svaigajām gaļiņām, kas ir izturētas svaigās gaļiņas, augstākās klases svaigās gaļas. Un tāpat arī salami un aknu desa iecienītā, kas ir mūsu absolūti numur viens produkts. Un viss to principā novērtē pircēji, kas jau reklamē mūs no mutes ausī un tā tālāk. Mums šobrīd atrodas Maskavas ielā 4 spīķeros, ļoti jauka vietiņa, kur var atnākt. Tas ir veidots kā veikals bistro, kur cilvēks ierauga daudz un dažādu produkciju, visādas desas, un tad apjūk, nu, kur lai garšo un kur lai ņem. Tad viņam ir iespēja atnākt un pagaršot visu uz vietas, un ja iegaršojas kaut kas, var paķert uz mājām, aiznes bērniem, vecākiem, vecvecākiem un tam līdzīgi. Tas ir bieži slāmē. Šis. Tas ir vienos. Šo izstādi mēs organizējam tikai pateicoties iepriekšējo dalībnieku anketām, kas apgalvoja, ka viņi vēlētos piedalīties atkārtoti. Un ja mēs savācām divreiz gadā pa nepilniem, nu 300 dalībnieku uzskatīsim, jā, tas ir ļoti labs rādītājs. Šeit ir tā, ka vidēji un mazie uzņēmumi tieši klātienē var tikties ar saviem patērētājiem, pircējiem, nodibināt kontaktus. Vairāk uzņēmumu iegūrīja lielas starptautiskas pasūtījumus. Tas liecina par to, ka mūsu izstāžu sabiedrība ir uz pareizā ceļa un pats galvenais iegūst Latvijas patērētājs un Latvijas ražotājs. Visi Latvijas iedzīvotāji ir laipni aicināti apmeklēt šo brīnišķīgo izstādi, kas norisinās no 25. Līdz 28. Novembrim, lai klātienē iepazītos Latvijas ražotājiem, pagaršot, negādātos gan preces, gan zemesvētku dāvanas, jo šeit to var izdarīt ļoti krāšņi un ļoti lielos apmēros.